Re, viss ēters ir te! Samazinoties pieprasījumam pēc ēdiena līdzņemšanas pakalpojuma, ēdināšanas uzņēmumu, lai pārdzīvotu ierobežojumu laiku, ievieš jaunus piedāvājumus klientiem. Uzņēmēji atzīst, lai izdzīvotu, ir jāmainās. Kafejnīcas dārzā saimniece RTV norāda, ēdienu līdzņemšanas apjomi salīdzinājumā ar pavasari samazinājušies, tāpēc piedāvājumā ieviesas ēdienu kastes. Mēs paliekam nevis par tādu tā kā kafejnīcu, bet teikt vairāk par veikalu. Mēs cenšamies vīnu tirgot vairāk, ko mēs kādreiz nedarījām. Savukārt restorāna Brandiņas saimnieks norāda, ka šobrīd strādājot 3 dienas nedēļā un galvenais darbības virziens branča vai precīzāk ēdienu sagatavošana brančam mājās. Mūsu tas ēdienas, ko mēs pasniedzam ikdienā, nav īsti paredzēts līdzņemšanai. Līdz ar to mēs meklējām kaut kādu variantu, kas būtu tāds, kas cilvēkiem joprojām mājās varētu viņus iepriecināt. Ierobežojuma laiks arī mainīs veidu, kā klienti pasūta ēdienu. Šobrīd arvien populārākas ir tā saucamās aplikācijas, kurās attālināti tiek pasūtīts ēdiens un saņemts klātienē. Jo tas arī variants priekš mums ir tāds salīdzinoši vieglāk izdarāms, un tas jau ir ērti, viņš konkrētā laikā var piebraukt un dabūt kaut kā savu dzērienu vai ēdienu. Tikmēr ēdināšanas uzņēmumu pārstāvošā Latvijas restorānu biedrība vērsusies ar vēstuli pie ministru prezidenta, veselības, finanses un ekonomikas ministra ar aicinājumu informēt par to, vai un kad nozarē strādājošie saņems atbalstu no valsts. Faktiski tika izsludināts ārkārtas stāvoklis, tad tika spriests par atbalsta instrumentiem veidot kritēriju. Tagad šis atbalsts ir jāsaskaņo Eiropas komisijā, kas paņem līdz mēnesim. Tad tālāk ir 10 dienu laikā uzņēmējiem varēs iesniegt valsts saņemt dienestā šo pieteikumu. Pirmais atbalsts pēc optimistiskām prognozēm varētu ienākt janvāra sākumā. Ja atbalsti ir tādi, kādi šobrīd pielēmti, 30% no bruto algām grants un tikai auga subsidijas, tad principā sanāk, ka šobrīd uzņēmēji sponsorē mazliet valsti šīs ārkārtas situācijas dēļ. Ja tas atbalsts būtu tāds, kāds bija iepriekš, būtu dīkstāvis, tad, pieņemsim, man nebūtu jāmaksā cilvēkam atvaļinājums. Viņš varētu vienkārši iet dīkstāvē, un atvaļinājums jau kaut kad beigsies, un tad man viņam būs no savas kabatas jāmaksā dīkstāve. Attiecīgi, jo ilgāk tas vilksies, jo ilgāk ir problēma šajā nozarē. Pēc valsts ieņēmuma dienesta datiem no ēdināšanas pakalpojuma reģistra šogad izslēgti 453 uzņēmumi. No tiem 31 izslēgts pēc 11. oktobra, kad Latvija izsludināja ārkārtējo situāciju. Es domāju, ka būs kaut kas vēl noteikti, kas aizies projām, bet ir jāskatās, kas aiziet. Noteikti, domāju, ka stiprākie spēlētāji noteikti neaizies. Varbūt tas ir labi, kad mazliet patīrīs ēteru arī. Ja arī pēc 15. novembra ēdināšanas uzņēmumiem būs iespēja strādāt zaļajā režīmā, bažas nozarē joprojām pastāv. Es bažījos par to, ka cilvēki vienkārši ir piesardzīgāki un ka viņi neiziet no mājām arī tie, kas ir zaļajā režīmā. Tāpēc Latvijas restorānu biedrība aicina valstī nodrošināt atbalsta sniegšanu līdz ārkārtējās situācijas beigām un nozares atvesļošanās periodā. Dāca Siliņa, Artis Super, RTV.